šajā brīdī basketbols ir ļoti populārs. Madona mums ir pirmā vieta, pirmais punkts, tā kā mums priekšā vēl ir ļoti daudzas pilsētas un visu Latviju, tā kā būs interesanti. Un es domāju, ka visās vietās un skolās būs ļoti liela atsauksme un acis degs un bērni gribēs tiešām to punktu turēt rokās un es spēlēt to basketbolu.